Rīgā iepirkšanās centrā Origo atklāta fotoizstāde servisa suņi darbā un atpūtā. Šie četrkājainie palīgi atvieglo dzīvi cilvēkiem ar dažādiem traucējumiem. Lai tiktu pie šāda speciāli apmācīta suņa, cilvēki gaida rindā. Suņu nepietiek visiem, jo trūkst finansējuma. Tāpēc servisa suņu biedrība Teodors ar izstādi uzsver un atgādina, cik vajadzīgi ir šie dzīvnieki. Plašāk Artūrs Oļševskis. Cilvēkiem ar invaliditāti servisa suņi ir nozīmīga dzīves sastāvdaļa. Suņi pavadoņi pavada cilvēkus ar redzes invaliditāti, taču suņi asistenti palīdz cilvēkiem ar dažādiem kustību vai citiem traucējumiem. Ļoti svarīgi un būtiski arī pārējām organizācijām, ne tikai cilvēkiem, arī juridiskām organizācijām saprast to, ka šie suņi drīkst iet visur tur, kur iet viņa cilvēks. Pirms aptuveni diviem mēnešiem nepatīkamu situāciju piedzīvoja Baiba, kad saņēma atteikumu lidmašīnā ņemt līdzi suni asistentu. Tīrasiņu labradors Elfa ar saimnieci kopā ir 6,5 gadus, un viņa teica, ka tas bija emocionāls trieciens, un lai atkoptos vajadzēja vairākas nedēļas. Elfa Baibai palīdz pārsēsties no ratiņkrēsla uz gultu un otrādi, palīdz piecelties, kā arī paceļ vai atnest lietas. Viņa man ikdienā pirmkārt ir draugs, un tad tās nākamās funkcijas ir durju atvēršana, aizvēršana. Viņas mīļākā nodarbošanās ir palīdzēt man noģērties. Mums ir ļoti mīlošas attiecības, es viņu ļoti mīlu. Labradors Retrīvers Rīga ar saimnieci Līgu, kurai ir redzes traucējumi, kopā ir 7 gadus. Laiku, kad sieviete gaidīja savu pavadoni, viņa atceras kā ļoti sarežģītu, jo tagad suns ļoti atvieglojas pārvietošanos. Suns ļoti jūt manas vajadzības, pat reizēm mēģina paredzēt maršrutu, kur es iešu, vai vietu, ko es mēģināšu atrast. Suns ļoti, ļoti ievēro, kas man ir nepieciešams. Līga cilvēkiem atgādina, ka suns ir kā viņas acis, tāpēc nedrīkst novērst tā uzmanību ar skatieniem, saucieniem vai glaudīšanu. Mums tas ir ļoti smags pārbaudījums, ja no ielas pretējās puses kāds sauc, vai sunīti, vai kāds jauks sunītis, vai mēģina kaut ko iedot, un pēc tam man kā saimniece ir jātiek galā ar šīta cienesta sekām. Suņi asistenti pašlaik trūkst. Rindā gaida ap 20 cilvēkiem un daži gaida pat līdz 5 gadiem. Viens no iemesliem ir 2 gadu ilgs dresēšanas process, un par derīgiem izrādās 10% līdz 20% dzīvnieku. Cits sarežģījums – nepietiekams finansējums. Pirmkārt, tas ir arī paša suņa iegāde, uzturēšana 2 gadus, ārstēšana, visa veterināro medicīna. Tālāk ir suņa apmācība, un viens arī ļoti dārgs posms, tas ir šī nodošana. Tas ir mēnesis ilgs posms, kurā nepārtraukti 24 stundas cilvēks un suns tiek uzraudzīts. Sadarbība ar Labklājības ministriju un Latvijas neredzīgo biedrību palīdz suņu pavadoņu nodrošināšanā, bet suņiem asistentiem nauda ir jāgaida. Foto izstāde servisa suņi darbā un atpūtā iepirkšanās centrā Origo skatām līdz 1. novembrim. Artūrs Oļševskis, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.